Re, viss ēters ir te! Divus vakarus pārpildītā mākslas centra Zuzeuma zālē skatītājus pulcē Riharda Zaļupes jaunā koncerta programma, pieredzot vēl nebijušu piedzīvojumu cauri laikiem un emocijām, kurām iedarbojās skaņa, gaisma un smarža. Noskaņa mūzika vienmēr ļoti, ļoti patikusi ir. Nonāca līdz šim brīdim, arī, protams, viss tas, kas notiek pasaulē, vispār kā tādā, un bija ko teikt vienkārši. Mums jaunais kaut kāds amplua blakus, kas ir dziedāšana, un tā man, protams, šim koncertam bija tāds arī ļoti, ļoti liels pārbaudījums pašam priekš sevis. Un tā Riharda Zaļupe kopā ar dombiedriem radījis mūziku, kuras nosaukumā ieskanas vārds apokalipse, skaidrojot to no grieķu valodas kā atklāsmi. Un visi skaņdarbi veidoti kā ceļš. Ceļš pie sevis, ceļš uz gaismu, mīlestības ceļš, ceļš pie radītāja un uz mājām. Skaņa, telpa un tas, ko mēs iekšā būvējam. Tā realitāte, kura rodas, kad mēs pārvaram to robežu, kas notiek šeit un tagad, kad mēs ļaujamies plūsmai un aizmirstam savu vārdu un uzvārdu un aizmirstam tos mērķus un problēmiņas, kas bija, un tojamies tam savam īstajam es. Un tas ir ceļojums pie sevis. Un Rihards mūs paņēma līdz tajā. Koncertā skanēja pasaules ritmi un melodijas, latviešu tautas dziesmas un citautu mantras apvienojumā Riharda Zaļupes veidotajām kompozīcijām. Visu skaņdarbu autors ir viņš pats, izņemot vienu latviju dainu melodiju. Skatītāji, vairums sēžot uz mīkstajiem pufiem, relaksēt ļāvās muzikālajam ceļojumam uz gaismu. Tāds labs relaks pēc darba dienas. Mazlietiņ kosmisks, mazlietiņ dvēselisks, mazlietiņ tāds retrospektīvs un, protams, arī aiz zvaigznēm. Bija iespēja tiešām relaksēties, bet arī reflektēt, padomāt, sajusties un tad atgriezties. Bet tādā jau citā stāvoklī. Kur tu biji šodien ceļojumā muzikālajā? Saftņos. Es pēc profesijas esmu mākslas terapeite. Līdz ar to man tas bija absolūti fantastisks māksliniecisks piedzīvojums un pārdzīvojums. Un interesanti, ka tieši nesen es lasīju vienu grāmatu, kurā kāds ekspresīvās mākslas terapeits stāsta par to, kāda ir nozīme terapijā bungu ritmiem. Un patiesībā es šodien to fantastiski piedzīvoju. Es ļoti, ļoti gribu cerēt, ka tas tiešām, kā grupas nosaukums, Rudi Apocalypse to Home, ka mums šis ir tāds brīnišķīgs sākums. Šādu skatījumu uz mūziku, uz ceļojumu arī nest pasaulē. Kosmisku ceļojumu mūzikā un sevī piedzīvoja Ariāneta Lesīte un Artjoms Kačerjāns no Latvijas televīzijas.